We are moving into the discussion panel. Mēs dodamies parunāties šeit pat uz šīs skatuves par to, kā panākt efektivitāti ugunsdrošībā un civilajā aizsardzībā. Attiecīgi arī eksperti šeit uz skatuves ir no attiecīgām jomām. Mēs aicināsim vēlreiz atpakaļ Bogdanu Račenga, Baltijas ugunsdrošības laboratorijas direktoru. Bogdan, welcome back, please. Yeah, please find your picture and please be seated. Roberts Lapševskis, Energy Decisions Limited direktors. Mārtiņš Baltmanis, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas priekšnieks un pulkvedis pēc dienas pakāpes. Kyle King, welcome back. We need you also for the discussion, please. Please take your seat. Dagnis Garais, Latvijā, Vitola termināla Latvija procesu drošības inženieris un Kristaps Berķis, FN Service valdes priekšsēdētājs, kas mums par jaudīgu diskusiju paneli. Lūdzu, ar aplausiem sveicam. Mums sanāks tāda forša parunāšanās. Šeit arī, kā jūs redzat, ir palikuši tie eksperti. Tie nākotnes topošie drošības eksperti ir kaut kur devušies droši vien uz bufeti. Mums sanāk tāda ļoti laba saruna. Tā kā es ļoti ceru, ka jūs pievienosieties. Pirmais jautājums, ar ko es gribētu iesākt. So, please, yes, use your translational devices. In case suddenly I need to somehow elaborate on something, just ask me, please. I'll do my best. So, but the first question would be, so what is your everyday job? In 2 sentences, max. What is your everyday job? And what is your favorite quote about that job or field you're in? Or the motto? Or, I don't know, the idea, maybe. Tātad tas jautājums, ar ko mēs varētu sākt, ko jūs ikdienā darāt? Vienkārši 2 teikumos. Un kas ir jūsu, ja tā var teikt, devīze jūsu darbā, vai jūsu nozarē, vai jūsu mīļākais teiciens? Jā, mēs varam sākt no viena gala. Maybe let's begin with Bogdan, with you. So, everyday job and favorite quote. Yeah, okay, thank you very much. So it was already a part of our question on the end of my presentation. So definitely arsonists. And we are just burning the things, really expensive one. The people do not understood why we are burning thousands of the euros. 10,000, 100,000 in the one fire test, which is crazy. But then the motto, which making us proud, is that we are just making the world safer, especially in this dynamic change for the micro-mobility with the EV cars fires. So we are doing our best to make your life just safer. We're burning so you don't have to. we must burn just like that. Okay, thank you. Paldies. Robert? Mēs latviski, angliski? Jautājums bija par... Latviski, jā? Jā. Man ikdienas darbs būtu domāt, kā darīt labāk, kā darīt, lai lietas darbotos labāk. Tas ir fokusēts uz atjaunojamo enerģiju, kā projektēt sistēmas un kā veikt instalācijas labāk, lai viņas labāk kalpotu, viņas būtu drošākas. Un pastāvīgi sekot līdz, kādi ir jaunākie standarti un kāda informācija industrijā, kas notiek, lai tam visam līdz sekotu un labāko, teiksim, zināmo praksi pielietotu praksē. Un kāds moto? Moto būtu, teiksim, projektēt varbūt ilgspējīgu nākotni atjaunojamās enerģijas jomā visiem, ne tikai sev. Ja tev ienāk prātā kāds mīļākais citāts par to tavu nozari, tad pēc tam arī droši pastāsti. Paldies. Pulkvedis kungs. Ļoti vienkārši sakot, man ir jāvada iestāde, Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests. No vienas puses ļoti vienkārši, no otras puses diezgan sarežģīti, bet mans moto, ja tā var teikt, es vienā grāmatā izlasīju tādu vienu teikumu, kur bija rakstīts, ja tu gribi ātri sasniegt mērķi viens, ja tu gribi tikt tālākai kopā. Pie tā arī principā pieturos, jo mūsu dienestā noteikti komandai un visu cilvēku iesaistīšanai ir ļoti, ļoti liela pievienotā vērtība. Paldies. Paldies. Mr. King. Thank you. So on a day-to-day basis, I'm an international advisor in crisis management, supporting international programs on part of the U.S. or in support of the U.S. But we also have our
Crisis Lab, which is our professional development platform that we really promote cross-domain learning through the various different industries, tackling global issues with international perspectives. I think the one focus area, the quote that we tend to go with is we believe emergency management, crisis management is a tool for stability. Tool for stability. Yes. And so that by using that, you can create more stable societies. All right, so you don't allow things and systems to disintegrate because you have systems in place. Part of it, yes, and then also the more effective that we work together in our response to our citizens, the more stable our societies will be. Mm-hmm. Thank you. Thank you. Dagni? Nu jā, ikdienā es pamatā nodarbojos. Dagni, mikrofonu lūdzu, bišķi skarāk. Jā, vēl droši, Dagni. Es ikdienā nodarbojos ar daudziem ar drošību saistītiem jautājumiem, ugunsdrošība, civila aizsardzība, sprādzienu drošība, darba drošība un procesa drošība tā skaitā. Un mans uzstādījums, moto ir tāds, ka man jādara viss iespējamais, lai to drošību nevis iedotu, bet pārdotu saviem darbiniekiem, iedzīvotājiem un visiem pārējiem. Lai pārdotu drošības risinājums vai ideja par drošību? Ideja par drošību, ideju par to, ka drošība mums visiem ir svarīga. Un vienkārši iemācīt to nevar. Tas ir jāpārdod. Paldies! Kristaps Berķis, cilvēks, kurš noteikti ieguva brīdī, kad valsts pateica, visiem vajag detektorus un ugunsdzēsības aparātus un ne to vienu un risinājumus. Jā, kas ir tas, ko tu aizēji uz darbu, ko tu dari? Un vai tev ir kāds mīļākais citāts? Es ieguvu, noteikti arī visi pārējie ar to ieguva. Tas ir viennozīmīgi. Un, ko es daru uz darbu, ejot, mēs veicinām drošību sabiedrībā, mājās un uzņēmumos. Tā ir mūsu galvenā misija, mūsu galvenais uzdevums. Un mans kā uzņēmuma vadītāja uzdevums ir nodrošināt, lai mēs to spētu izdarīt, ievest inovācijas Latvijā, Baltijā, lai mēs kļūtu labāki. Un, ja par citātu, tad es ticu ieradumu teorijai par to, ka tie ir ieradumi mācības, un tu vari labāk. Jautājums ir, cik bieži kā tu to dari, un mēs šeit arī meklējam uzlabojumus, komunicējam, dalāmies ar labāko praksi. Tā kā to es arī daru. Mēs šīs pašas skatuves esam runājuši par to, ka mēs ļoti daudz ko zinām un protam, bet brīdī, kad iestājas krīze, mēs nezinām, kur raut, kur ķert, kur tas stāv, kā tas strādā. Un tātad par tiem ieradumiem runājot, jā, tā ir viena milzīga atšķirība starp zināt un spēt arī izdarīt. Un tāpēc ir jautājums par efektivitāti ugunsdrošībā un civilajā aizsardzībā. Tātad šis mūsu galvenais diskusijas vadmotīvs - efektivitāte. Kā panākt to efektivitāti ugunsdrošībā un civilajā aizsardzībā? Mēs dzirdējām no drošības speciālistiem, cik ļoti svarīgi iesaistīt ir sabiedrību, cik ļoti svarīgi veicināt ir sapratni sabiedrībā, apziņošanas sistēmas, komunikācija. Faktiski jebkas, kas ir raksturīgi arī citām nozarēm. Bet tātad jūsuprāt, kas ir pats svarīgākais, lai ugunsdrošības, vai attiecīgi civilās aizsardzības efektivitāti paaugstinātu? Un varbūt jums ir kāds labs piemērs, kur tā efektivitāte ir dramatiski uzlabojusies, pateicoties vai no kādam risinājumam, vai no kādai kampaņai, vai no kādam nejaušam gadījumam. Tātad, kas ir jādara un kāds labs piemērs, kur tas ir noticis? No attiecīgi jūsu jomas, vai tā būtu ugunsdrošība vai civilā aizsardzība. Vienalga, kurš gatavs? Droši? Jā, droši, jā. Lūdzu, Dagni. Tā, man laikam ir. Es varu izstāstīt vienu labu piemēru, kā var uzlabot iestādes, organizācijas ugunsdrošības, tā skaitā arī civilās aizsardzības līmeni, iesaistoties kādā noteikta aktivitātē. Runa ir par civilās aizsardzības mācībām. Un nevis vienkārši iesaistīties, bet iesaistīties ar domu, ka viņām mēs iesaistamies, lai no tām kaut ko gūtu. Un mums bija aprēķins, scenārijs, kurā uzņēmuma rezultātā dega vienlaicīgi 2 rezervāri, lieli rezervāri, un mēs viņus nevaram nodzēst, jo vienlaicīgi šo degšanas laikā ir notikusi vētra, ir pazudusi elektrība, un mums nav sūkņu. Mēs nevaram dabūt ūdeni un vispārējo. Tas ir mācību scenārijs. Jā, tas ir mācību scenārijs. Un caur šīm mācībām mums izdevās pierādīt
kompānijas vadībai, ka nepieciešams investēt uz dīzeļģeneratoriem, uz dīzeļsūkņiem. Un burtiski, jā, tās ir lielas investīcijas, bet mums tas izdevās tādā ziņā, ka pēc pāris gadiem uzņēmumā bija gan jaudīgs dīzeļģenerators, gan ļoti jaudīgs dīzeļsūknis. Jūsu situācijā var sanākt arī tā, ka tas dīzeļģenerators un dīzeļsūknis stāv 20 gadus. Jā. Viņš ir jāuztur kārtībā, jānomaina, viņš nekad netiek izmantots. Kādā brīdī vadībai iešaujas prātā doma. Statistiski viņi nav izdevīgi. Tā var būt, bet mans uzdevums, vēlreiz teicu, ir pārdot viņam, ka to vajag. Un es to daru. Paldies. Baltmaņa kungam komentārs. Es tikai papildinot, ko es gribu teikt. Tuvāk pie tiem, jā, uz leju labāk. Jā. Paldies. Drošība. Dzird mani? Jā. Jā. Tas, ko es gribētu papildināt, ir viena atbilde tikai. Ja tā vadība saka, ka viņa nekad neizmanto, drošība vienkārši maksā. Arī policists vienkārši, viņam ir ierocis, un viņš visu laiku ir pie sāniem, bet varbūt viņš viņu nevienu reizi neizmantos. Bet tas ir saistīts ar to, ka drošība maksā. Un mazliet paturpinot varbūt mācības, kas ir pirmā lieta, ko es gribētu arī varbūt uzsvērt. Ja mums ir izveidota sistēma kaut kāda, lai viņa būtu individuāla vai organizācijā kaut kādā, un mēs saprotam, viņa ir izveidota 50% labi, mēs tā pieņemam, tad ja mēs nevienu reizi viņu nepārbaudīsim mācībās, tas ir kā reizrēķinā. 50% reiz 0, rezultāts ir 0 īstenībā, tad mēs nekādā gadījumā nevaram runāt par efektivitāti. Ja mēs to izdarīsim vienreiz, mācībās pārbaudīsim, tad jau tas rezultāts mums kaut kāds beigās sāk veidoties. Un pēc katrām mācībām mēs varam arī kaut ko uzlabot. Bet pagājušo nedēļu mums iekšlietu ministrijā bija industriju dienas. Un tur viena tāda frāze tika uzsvērta, un to uzsvēra arī īstenībā iepriekšējais runātājs. Tas ir dalīšanās ar informāciju. Tava efektivitāte un gatavība vienmēr būs atkarīga no tā, cik daudz tu dalies ar informāciju dažādās jomās. Gan ar sabiedrību, gan arī starp institūcijām. Jo kāpēc jau rodas šis jautājums, ko man darīt? Tāpēc, ka varbūt kaut kur ir šis iztrūkums ar informācijas tieši dalīšanos. Un tas viens no svarīgiem īstenībā aspektiem tādā efektivitātē. Jo, ja mēs runājam arī par ugunsdrošību un civilu aizsardzību, tur nebūs viena atbildīgā kaut kāda institūcija, organizācijā. Tur ir katram kaut kāda atbildība. Kaut vai tajā pašā ugunsdrošībā tas detektors ir jāuzstāda, nevis jānoliek plauktā, piemēram. Vai, ja mēs runājam par civilu aizsardzību tādu, tad tas buklets, kas ir sagatavots ļoti īss un koncentrēts un ar bildītēm, ja tā var teikt, viņš ir jāizlasa. Jo, ja tu viņu neizlasīsi vienkārši, tad mēs nevaram runāt par gatavību, nevaram runāt par efektivitāti vispār kā tādu. Vai organizācijai, lai kāda tā arī būtu, ja viņai ir noteikti kaut kādi pienākumi kādā plānā, arī tas tad ir jāizlasa tai organizācijai un jāpadomā, kā es šo īstenošu. Un tikai daloties šādu informāciju un paši iesaistoties, mēs varam šo efektivitāti panākt. Es tā pēkšņi iedomājos, vienkārši es arī esmu iepircis mājā gan detektorus, gan arī, tur vienkārši viņš sāk pīkstēt, nomaina bateriju, viss kārtībā. Bet tad ir ugunsdzēsami aparāti, kuriem beidzies ir derīguma termiņš. Un tu pie sevis vienkārši ceri, ka gan jau kas strādās, ja vajadzēs. Tagad jautājums, kā vienam iedzīvotājam pastāstīt, ka tas ir reāls risks, ka 2 gadus atpakaļ redz, kur ir beidzies termiņš, ka vajadzētu kaut ko darīt lietas labā. Tur uz visiem ugunsdzēsējiem aparātiem ir monitoriņš, tur ir bultiņa. Jā. Bultiņai jābūt zaļajā, kā saka, zonā. Ir šādas tādas lietas, kuras var papildināt arī. Jā. Aha. Jā, bet redzi, nav gluži pavisam zaļajā, bet bišķi zaļajā, bet bišķi vēl ir. Un saprot, tas domu gājiens ir tāds, man ir lielākas problēmas nekā potenciālas briesmas. Man ir esošas problēmas. Piemēram, ko mēs šodien vakariņās ēdīsim. Ja? Kas ir tas mirklis, kurā tā iesaistīšana notiek? Forši, ka ir kur ēst vakariņas. Jāsāk ar to, un tāpēc mēs par mājokli rūpējamies.
Man dzird, ja? Jā, tātad forši, ka ir kur ēst vakariņas, tāpēc mēs par mājokli un par to darba vietu rūpējamies. Tāpēc tam ugunsdzēsējam aparātam ir jābūt darba kārtībā. Es piekritīšu kungiem, ka apmācības ir svarīga lieta. Noteikti sabiedrības un darbinieku izglītošana ir svarīga lieta, lai vispār saprastu, kāpēc tas ir nepieciešams. Un, pareizi pieskārāties nākamajam punktam. Viens ir zināšanas, otrs ir inventārs. Tātad šis detektors, kas tev pamodina naktī, tev viņam ir jābūt, lai tu pamostos pie konkrētas situācijas. Tātad tev ir kaut kas ir brīdinājis. Otrs ir, tev ir kaut kāda reakcija. Tev ir jāmāk evakuēties vai jāmāk dzēst. Ja tu māki dzēst, ļoti forši. Kāds tev to ir izstāstījis teorētiski, ja tu to esi mēģinājis praktiski, tad ir ļoti lielāka iespējamība, ka tu to mācēsi darīt arī praktiski. Tu mēģini dzēst praktiski, ja tev ir ugunsdzēsējamais aparāts, kurš tev mājās mētājās 10 gadus, un tu nevienu brīdi neko ar viņu neesi parūpējies, tad visdrīzāk viņš tev nenostrādās. Viena lieta spiediens viņā, ko parāda šis manometrs. Otra lieta, Latvijā 90–95% ugunsdzēsējuma aparāti ir pulveri pildīti, un ilgu laiku neko ar viņu nedara. Viņš sacietē, nosēžās, un tā dzēšamā viela, dzēšamais aģents nenāks ārā. Tā kā tur ir nianses, un pie mācībām, tāpēc es liktu klāt tātad šis te inventāra servis un sistēmu servis un visas lietas, kas, lai darbotos šis inventārs. Tā ir viena lieta, un otrs par uzlabojumiem. Daudz mēs runājam par uzlabojumiem un ieradumiem. Zināmā regularitātē ir jāveic arī kaut kādas inspekcijas, ko dara arī valsts institūcijas, bet arī pašā uzņēmumā šeit ir pilns ar ugunsdrošības, darba aizsardzības, citu drošības industriju profesionāļiem, kas veic regulāras apgaides audits, lai saprastu, kas strādā, kas nestrādā, ko ir iespējams uzlabot. Un, mēs viņus tautā zinām kā checklists, varbūt tādā vienkāršā valodā runājot, bet regulāras šīs te apgaides atskats par to, kas ir, nav uzlabojumi. Tev pieredze no iedzīvotāju, no komunikācijas ar iedzīvotājiem, tādi bēdīgi piemēri, piemēram, video visādi dramatiski, palīdz vai tomēr kaut kā citādāk jārunā ar cilvēkiem? Palīdz īsti reāli stāsti palīdz, un man liekas, ka tas ir tas, kam ir ieklausās visvairāk. Mr. King? Thank you. So in some of the other projects I've worked on, we've had to try and define how we can influence people, influence change, and it's a very difficult discussion. And in my experience, we have to determine what are the levers that we can pull to change people's behavior. Well, it sort of starts at the legal piece. So is there a law that says they need to have extinguishers and smoke detectors? And then it goes down from there into sort of regulations on the corporate side and the private side, and how that turns into liability for companies. Then you're starting to get into the liability piece and corporate regulations, and then money. And so there's punishment if they don't do this. And then occupational safety regulations down. And then you can get into really the more difficult part, which is when you're past the regulation, which is in education, training, and trying to convince people it's the right thing to do. And then that's where it's a bit more intangible. It's a bit squishy because people may not want to listen. And then as you walk back up that sort of chain of influence, then it also, I think the other side of this we have to discuss is if they do not want to change their culture, what is the impact? And then what does that mean for us as a service? Do we say, we have told you 10 times, you refuse to do nothing, now there was a fire and it's your fault, it's your responsibility, now you go to court or jail. So what are the mechanisms that we're using to try and influence behavior? And obviously the easiest one that I sort of advocate for is really to go as far as you down into a single community, a single municipality, as small as you possibly can, the fire station and the surrounding community, and just try to have an education campaign at a very, very local level to see how that works and then see what the response is. So it's a grassroots approach. Exactly. Yeah. All right. So the smaller you get, the closer you get. Yes. All right. Thank you. Bogdan? Yeah, so I would like to add to this discussion the awareness. As we are dealing with the active fire protection system testing, first of all, from our side is the knowledge how the proper application is addressed to the proper problem. Like in my presentation, there was this big Krakow Arrow High fire when there was found in the court that the application was not exactly chosen by the fire protection engineer. So this awareness. And the second thing to add is
that the people who has already quite expensive active fire protection system like the sprinklers, water mist, they are thinking that it's a one investment only to have this system. And after is a big problem with the service and the maintenance. And connected to this is a standards. We are, as a laboratory, we are involved in the standards in the Brussels. So we are just developing the standards for the service and the maintenance of this active fire protection system. And we had a research in Poland together with the insurance company because we are working close with them. And we found that for this critical industry where they are using this serious expensive active fire protection system sprinklers, 29% was only serviced and the maintenance very well. To rest, 71% was some remarks, critical, major, but there was some of them. So now the insurance company are doing even their individual bodies who are working with the labs like ours to solve the insurance problems because the standards, for example, are not clear. Like the NFPA for the case with the generators, they are telling you that within 30 days you need to run the generator for the 30 minutes just to be sure that everything is fine with the cooling, with so on. But the problem is with the awareness, with the people that there are costs with the maintenance of this system during the project life. And this is not only the one investment to have the system. Yeah, but is there somebody who helps them understand that the maintenance also is part of the initial price of the project or the building? Yeah, and this is an issue because the business of the manufacturer of the system is to provide the service and the maintenance. But then the investors want to save the money as well, and they are not hiring proper people from this manufacturer. They are hiring €1 less Mr. A, for example, who do this maintenance. And after, in case of the fire, the system is not able to start up. And now it's a case for the court, because this gentleman was not authorized to make the service and the maintenance. But there are still not yet good standards to even, without this authorization, to force these owners and of the property that those systems must to be perfectly maintained. Thank you. Roberts. Jā, es teiktu par diviem jautājumiem. Viens būtu informācijas dalīšanās, un otrs varētu saukties paralēli iemesli. Runājot par informācijas dalīšanos, ja parādās kāda jauna metode, jauna tehnoloģija, vai varbūt kāda metode, kas jau ir zināma, bet netiek plaši pielietota, ja mēs šo risinājumu parādām vairāk cilvēkiem, un viņi to risinājumu redz un varbūt paši pielieto, varētu rasties jautājums, kāpēc mēs to darām. Jo no vienas puses, no kompānijām, no finansiālā viedokļa, dažas kompānijas varbūt domā, mēs esam atraduši labu metodi, kā kaut ko darīt, kaut ko padarīt, piemēram, drošāku, un viņi vēlās to paturēt tā kā savu noslēpumu. Tas ir tā kā biznesa noslēpums, es objektā tagad aiziešu, kaut ko pieskrūvēšu, nerādīšu citiem, un ir pārliecība, ka kaut kas izdarīs ir labāk. Ir citas kompānijas, kas mēģina izdarīt cik vien maz iespējams, tā lai būtu lētāk. Un man šķiet, ka ar šo informāciju dalīties ir ļoti vērtīgi vairāk iemeslu pēc. Viens ir tāds, ka ja mēs ar šo informāciju padalāmies, un tā tiešām ir vērtīga, un tā ir tāda, kas ir noderīga nākotnē, tas nozīmē, ka tas klients, kurš šo pakalpojumu saņems, redzēs, ka viss ir kļūs labāks vai drošāks, varbūt arī prasīs to no nākamās kompānijas, kas servisu piedāvā. Kas nozīmē, ka tajā brīdī, kad jūs padalāties ar kaut kādu labu tehnoloģiju, viņi patiesībā jūs padarīs iespējams konkurēt spējīgāku, jo, ja tev konkurence saka, mēs varam piedāvāt to pašu sistēmu, bet lētāk, jo mums nevajag lietot to, un viņi pārliecina klientu, ka varbūt šī drošības pasākuma nav nepieciešami, viņi piedāvās lētāku cenu, viņi dabūs darbu. Bet ja jūs padalāties un parādāt, ka šis drošības līdzeklis ir svarīgs, tas nozīmē, ka arī citiem viņš būs jāpiedāvā, un viņa cenas līdz ar to arī pieaugs. Tas nozīmē, ka daloties ar zināšanām, jūs esat konkrēti spējīgāki. Un otrs jautājums, ko es varētu pieminēt, ir tie paralēli iemesli. Mums, teiksim, ir bijuši gadījumi, kur mums lūdz apsakot saules paneļu uzstādītu kaut kādu instalāciju, kas uzstādīta varbūt uz 10 gadiem, un nekāda apkopa nav tikusi veikta.
Kaut gan pamācībās būtu norādīts, tik bieži jāapsako tas, jāapskatās tur. Bet cilvēks nav nozīmēts, kas to dara, kam tas darbs būtu jādara, un tas vienkārši netiek izdarīts. Mēs apskatāmies un redzam, ka reālā dzīvē ir gadījies, ka pat pussistēma jau nav strādājusi vairākus gadus. Un, ja viņiem to vienkārši parāda, ka sistēma nestrādā un varbūt tās ir kaut kādi riski ar to saistīti, atkarīgs no kompānijas, kā to ņems vērā, kā to neņems vērā. Bet, ja mēs viņiem varam parādīt, ka sistēma tagad, tajā gadījumā pusi no invertoriem nebija strādājuši jau vairākus gadus, un ka mēs sarēķinājām, cik elektrību viņi būtu saražojuši, un varēja tam pielikt klāt konkrētu ciparu, cik viņi naudu nenopelnīja vai samaksāja rēķinos, tur uzreiz ir cita attieksme. Protams, drošība ir svarīga, bet, kad tu vari pateikt, ne tikai drošība, riska ziņā kaut kas slikts var notikt, bet jūs konkrēti zaudējāt līdzekļus vai kaut ko šajā brīdī, tas bieži palīdz. Bet var arī otrādi gadīties. Atnāk, piemēram, man saremontēt saldētavu, kurai ir nobirusi mātes plate, vai kā viņi tur sauc, tas procesors, maksā 120 vai 150 eiro, kas ir faktiski saldētavas cenā. Un oficiālais dīlera pārstāvs saka, tāpēc, ka garantija beigusies, viņš saka, klausies, vienkārši nopēc pa piecīti to taimeri rimčikā, iespraud rozetē, un apmēram piedzen, cik minūtēm atkal jāieslēdzās saldētavai. Efekts būs tas pats. Šis ir drošs risinājums vai nav? Es parasti nerekomendētu ar tādiem risinājumiem nodarboties. Sakojam tomēr ražotāja instrukcijām, jo tas tomēr ir pārbaudīts, testēts un tur ir garantija, ka tas darbosies, bet kaut ko pašam būvēt un montierēt, tas varbūt arī darbosies, bet tas katrā ziņā nebūtu tas, ko mēs rekomendētu. Ok, un man arī kāds varētu atnākt un aprēķināt, cik man izmaksātu elektrība, ja es tomēr nomainītu to mājas plati, un var gadīties, ka tas strādā daudz efektīvāk. Tā doma, apmēram. Tā varētu būt, ka tas, starp citu, ar saldētavām un leduskapiem, tas ir diezgan uzskatāms. Ja mums pirms kaut kādiem gadiem bija tādas kampaņas, kur mēs mainījām kvēlspuldzes pret leduspulzdzītēm un varēja diezgan ātri izrēķināt, ka, ja tā ir gaisma, kas dega dziemā istabā, atmaksas laiks bija varbūt pat pāris mēneši tīri uz ietaupīto elektroenerģiju. Tad ar saldētavām arī varētu būt līdzīgi. Ir kaut kādas 10 gadu veca saldētava, dažkārt viņas nav ļoti energoefektīvas. Tad, protams, ir jāizvērtē no ietekmes uz vidi. Dažkārt mēs vēlamies varbūt ļaut iekārtai nodzīvot savu dzīvi, pirms mēs viņu nomainām. Bet dažkārt, ja viņi ir ļoti veci, tas var būt ne tikai drošāk, bet arī energoefektīvāk. Kāpēc es par to runāju? Tāpēc, ka tā efektivitāte, arī drošības efektivitāte un ugunsdrošības efektivitāte bieži vien ir atkarīga no tādiem ikdienas lēmumiem, kuros tu ātri atrisini problēmu. Jo galvenais ir atrisināt problēmu. Nestrādā saldētava, nopērku šito taimeri, problēma atrisināta. Un tajā brīdī domāt par ilgtermiņa ieguvumiem vai par drošību liekas otršķirīgi. Dažkārt var sanākt, ka iekārta nav vajadzīga. Mums bija klients ar saldētavu, ļoti vecu saldētavu, ļoti tādu, kas tērēja daudz elektrību. Tas bija vairāk eiro dienā izmaksāja viņu tikai darbināt. Un iemesls, kāpēc tā saldētava bija, lai varētu papildus saldējumu tur turēt. Lai rezerves saldējumu. Daudz saldējumu gadam. Un tad, kad mēs uzmetām tā diezgan fiks pat uz papīra tās izmaksas, cik tādas ir, un klients saprata, ka viņš maksā entos simtus gadā elektrībā, tikai lai tas papildus saldējums tur būtu, tas diezgan ātri tika nogriezts. Jo viņš iepērk uz atlaidēm saldējumu cerībā, ka ilgstoši glabājot atmaksās. Tur nebija atlaides, tur bija vairāk tā, ka galvenais leduskapa saldētājs ir zināmā izmērā un teica, bet man patīk, ka man vēl rezervē stāv, lai nekad nebeidzās. Tālāk. Kurš var atļauties? Labi, paldies. Vēl kas piebilstams šajā jautājumā par efektivitātes niansēm? Jā? Tas noteikti nav īstermiņa risinājums, tas ir ilgtermiņa risinājums, jo šeit arī tika pieminēta. Tā man dzird vispār? Tad trešais mikrofons no manis, lūdzu. Jā? Tas ir ilgtermiņa risinājums, jo arī te tika pieminēts, ka mums jānolaiž līdz kopienas līmenim, bet arī tas ilgtermiņā īstenībā kopiena veido, mēs varam to nosaukt drošības kultūru. Ja mēs skatāmies varbūt kādu laiku atpakaļ, mēs iekštelpās smēķējām.
tagad neviens iekštelpās nesmēķē, vai kādu laiku atpakaļ mēs nesprādzējāmies, braucot ar automašīnu. Tagad mēs nevaram iedomāties, ka mēs nesprādzējamies, braucot ar automašīnu. Pat uz moču gribās piesprādzēt. Jā, tā tad, jo vairāk cilvēki apkārt esošie, teiksim, ievēros vai strādās pie drošības kultūras, jo arī tie, negribās lietot šo neticīgie, ja tā var teikt, drošībai, arī viņi būs spiesti. Un tas, ko jūs minējāt, ka viņiem nav rocības, arī, protams, tā ir taisnība, tā ir vesela mērķgrupa un ļoti sarežģīta mērķgrupa. Bet atkal, kāpēc mēs ejam uz bērnu dārziem? Tāpēc, lai nākotnē būtu pēc iespējas mazāk to neticīgo par drošību, lai tā drošības kultūra būtu Uz bērnu dārziem runāt par drošību. Tieši tā. Uzrunāt par drošību, lai jau kultūra veidotos bērnam. Un nereti arī gadās, kad bērns pamāca savus vecākus, attiecīgi, ka klausies, man stāstīja, ka nedrīkst tā darīt bērnu dārzā. Un tad vecākam jau neatliek nekas cits, kā izpildīt. Daudz vecāki ir dusmīgi uz to, ko nedrīkst darīt, tāpēc, ka kāds bērnam ir to pateicis. Bet labi, ka Pulkšveids to saka, nevis vienkārši kāds čalis internetā. Labi, vēl kas piebilstams, jā? Jā, varbūt īsts komentārs. Tā, dzird, nedzird, tagad dzird. Ļoti labs piemērs no Baltmaņa kunga, un viens ir par šo kultūru, ko veido arī kaut kādi standarti valstī, Eiropā un tā tālāk, bet arī par sistēmu, kad sistēma tev neļauj to nedarīt. Piemēram, par to pašu sprādzēšanos, nevar izturēt, ka tā mašīna tur pīkstas laika, ka tu neesi piesprādzējies. Tāpat arī, ja tev ir vienkārši jāizlasa papīrs, tu vari viņam pārskriet pāri, parakstīt, viss fine. Parasti cilvēki tā nedara, bet ja ir jāizpild tests, tad tas jau ir nākamais elements, ka tu viņu nevari izlasīt. Vai, piemēram, tev jānoskatās video, ja tu viņu nevari pārtīt, tad tu viņu nevari pārtīt. Tā kā ļoti būtisks elements šiem uzlabojumiem ir sistēma, kura tev neļauj apiet šīs lietas, kuras tev obligāti ir jāizdara. Un noslēgumā, mūsu diskusijas noslēgumā, no katra no jums gribētu dzirdēt vienu lietu, kam īpaši pievērst uzmanību, ja mēs runājam par civilo aizsardzību un ugunsdrošību, kas šobrīd būs aktuāla. Vai mēs varam padomāt, kas ir tas, par ko mēs runāsim nākamajā tikšanās reizē šeit? Kas būs tas jājam zirdziņš vai New Black vai pats svarīgākais? Uz ko mums lūkoties šeit auditorijā esošie? Aiziet, kurš gatavs? Jā. Es domāju, ka es pirmo lietu liktu litija-ionu baterijas. Visas ierīces, kas darbināmas litija-ionu baterijām, un dalīt viņas divās kategorijās. Viena ir mazās, jeb visi rokas instrumenti, datori, planšetes, skrējriteņi, kā viņus tur tagad moderni saukt pareizos vārdos, viena kategorija un elektroauto. Pētījumi rāda, ka šo bateriju skaits tuvākajos 5-7 gados pieskāršosies. Un tas ir jauns risks, kas nāk mūsu ikdienā. Šīs baterijas nolietojas, mēs mainām lādētājus pie kaut kāda tehniska trieciena. Viņas arī var aizdegties, ko nesauc īstenībā par aizdegšanos, bet tā ir tā termālā reakcija, kas viņam ķīmiskā notiek. Tā kā es liktu litija baterijas kā viena no galvenajiem riskiem, kas nākotnē, ar ko mums vajadzēs saskarties gan ugunsdrošībā, kas degs, gan kā ar to cīnīties, kā pamanīt, kad tā baterija sāk uzkarst un kā viņas dzēst. Un, ko darīt ar izlietotajām baterijām, arī vēl viena lieta. Mēs viņu vienkārši izmetam un miers. Vai arī atstājam garāžā kaut kur glabāties, gan jau noderēs. Vai ne? Labi, paldies. Litija-ionu baterijas. Jā. Droši. Nezinu, man jau šķiet, ka viena no tēmām, par ko mēs varētu runāt, būs saistīta ar to, ka mēs aizvien vairāk un vairāk iesaistām tehnoloģijas. Un līdz ar to mēs kā cilvēki paši pārstājam domāt. Un manā izpratnē tas ir diezgan liels riska faktors. Jo mēs paļaujamies, ka mūsu vietā kāds kaut ko izdarīs, un mēs vairs par to nedomājam. Un tas var novest pie lielām nelaimēm. Vai mums ir kāda statistika, kas liecina, ka, piemēram, drošības tehnoloģiju klātbūtnē mēs kļūstam nevērīgākā rezultātā, tā visa sistēma kļūst nedrošāka, nevis drošāka? Vai ir kaut kas, kur mēs varam teikt, lūk, statistiski izrādās, ka drošākas sistēmas var būt nedrošākas, tāpēc, ka cilvēki pārāk atslābst? Nav. Man nav tādas informācijas, varbūt Baltmaņa kungam. Labi. Tātad tehnoloģija risks. Paldies. Yep. Just one quick final point from my side. And so it's a very interesting discussion in terms of using data to try and convince people. I think in today's world, we can quantify everything, but it may not convince people to change.
you can read a book on how to be a firefighter, but until you get burned or you run out of air or a building collapses on you, that's when you learn. And so we have to find a way to convince people, and we can communicate all the risks, we can give them all the data, but at the end of the day, it's going to be engaging with them and trying to, at a young age, change the culture over time. Because we live in a world now, even if we present facts, people don't always believe facts. So it's going to be that human engagement and communication. And the last point being, I think we had to also, as a fire service, start to be very comfortable with the idea to communicate that when we may help and when we may not help people. The may not help people is a very difficult conversation for us because that's not why we're here. But people also have to be comfortable saying, if you're in such a high-risk area, you're doing this to yourself, and we may not be able to help you. And we are helping, warning you, Yes. rather than you just keep on hoping that it will be okay. Exactly. So probably these people should be put in a lab to test how fire works in closed spaces. Public Alright. education. Sorry for the idea. Okay, thank you. Bel? Jā. Droši? Es Jā. domāju, izaicinājums noteikti būs tieši lielais informācijas daudzums, kas šobrīd ir pieejams. Un vienkārši, ja mēs, teiksim, jomā, kaut kādā nozarē pastiprināti šo informāciju vācam, lasam un tā tālāk, tad vienkāršiem iedzīvotājiem tas ir daudz problemātiskāk. Vienkārši, ja mēs runājam par drošību, tāpēc te ir tas veids maksimāli koncentrēta informācija, lai tas notiktu ātri, arī varbūt kaut kādas šīs te pieejas attiecībā uz vizualizāciju, bet tajā pašā laikā es gribētu teikt, nelasam tikai virsrakstus, bet arī mazliet saturu, kas arī, manuprāt, ir problēma tādā ziņā, ka cilvēki ir pieraduši izlasīt tikai virsrakstu un viss, un liekas, ka ar to pietiek, bet tālāk mazliet tajā saturā neiedziļinos. Es saprotu, ka mazliet pretrunīgi ar to, ko es saku sākumā, bet tomēr tā informācijas filtrēšana, ja tā var to teikt, ko mēs izlasam vai ko mēs nelasam, un ja mums šis par drošību ir lasāms, tad viņam jābūt koncentrētam un viegli uztveramam. O jā, tas balans, vai ne? Jā. Paldies. Robert. Jā, es tā kā fokusējos vairāk uz atjaunojamo enerģiju un šādu tēmu, tad tas arī ir tas mans lauciņš. Un kādas es problēmas tur saskatu, vai ne problēmas, vai izaicinājumus nākotnē. Viena lieta būtu tad, kad valsts lēmumi vai kādi ir noteikumi sistēmām, kas ražo enerģiju, ka tie mainās arī paradumu, kādu cilvēku sistēmas uzstāda. Un tad, kad vienkārši enerģijas ražošana vairs nav tik izdevīga un uzkrāšana nepieciešama, tad šo bateriju lietojums enerģijas glabāšanā un pārdošanā, tirgošanā noteikti pieaugs. Un ir ļoti svarīgi šīs sistēmas uzstādīt un projektēt pareizi un droši. Jo katrā valstī tās kļūdas tiek pieļautas. Tā, kad jauna tehnoloģija tiek adaptēta ļoti ātrā laikā, bieži tas varbūt netiek darīts tajā labākajā stilā, un tas rada šīs ugunsdrošības problēmas. Un otra lieta, ko es gribētu pieminēt, kas man šeit arī, teiksim, pat arī pasaules mērogā netiek gana varbūt nopietni apspriesta, ir enerģijas datu drošība. Ja kādam ir tas gudrais skaitītājs, mēs redzam kaut kādu patēriņu, varbūt reizi stundā, reizi pusstundā un tā tālāk. Bet ko līdz mēs ķeramies klāt pie saules paneļu sistēmām vai pie bateriju sistēmām, tur mums šī datu izšķirtspēja ir ārkārtīgi smalka. Mēs uz katru minūti varam redzēt, cik enerģija ir patērēta. Un tas, ja šie dati netiek turēti drošībā un kontrols netiek ierobežots, tur ir ļoti nopietni riski. Cilvēki, kas pārzina šādu lietu, un es pat teiktu, ka jebkurš lietotājs, kurš tādas sistēmas mājās ir uzstādījis, paskatoties uz aplikāciju kādu nedēļu, un pēc tam nesot mājās, ļoti ātri varēs nolasīt, kad kāds cits ģimenes loceklis ir vārījis tēju, ieslēdzis krāsni vai aizbraucis atvaļinājumā. Un tas rada tādus
citādus riskus, kur mēs ļoti labi, ja mums ir pieeja šiem datiem, zinām, ko cilvēks dara ikdienā. Mēs par to pat nevarētu iztēloties, vai ne? Paldies tev, Robert. Paldies par brīdinājumu. Bogdan, you are the one to close with. Yes. Exactly. So, in my point of view, the future of the fire safety is in the fire science and the holistic approach to the problem. This what we are doing in the fire laboratory is part of this holistic approach. We are really focused on the standards. But now what we observe on the market, like already mentioned, these problems with the micromobility, like electrical bicycles, and then with the EV cars, is that the lack of the standards create some risky solutions because one of the manufacturers is telling only water, the second one only foam, and then water and the foam. So we've seen this in the laboratory, how the systems are behaving. You need to balance the economic impact, the environment impact with the foam, fluorine-free, or still with some fluorine additives. So definitely the holistic approach test how this behave exactly in the fire lab and then go with this knowledge from the fire science to make the standards, because the new technology develops so fast that the standards do not develop in the same time. But do you feel like you have enough data to influence the regulations? Yes, exactly. We have the data, and especially for the marine part, we are involved in the IMO community as a part of the fire protection group. So now we are doing the research, and this research will be a kind of data for the future change in the marine industry protection of the railroad acts. Thank you. Bogdan Račenga, Roberts Laševskis, Mārtiņš Baltmanis, Kyle King, Dagnis Garais un Kristaps Berģis. Paldies, aplausu. Paldies, and some certificates to the ones who don't have them yet.